Izraucēts zīdaiņu miegs, suņi aizbēg no mājām, kaitējums videi. Tie ir daži no iemesliem, kāpēc bijušas diskusijas un arī rīcība, ierobežojot pirotehnikas izmantošanu. Siguldas novada pašvaldība bija viena no pirmajām, kas ieviesa stingrus pirotehnikas lietošanas noteikumus, bet tagad plānots tos mīkstināt. Plašāk stāsta Miks Kuncēvičs. Siguldas novada pašvaldība jau 2020. Gadā nolēma liekt pirotehnikas lietošanu visu gadu garumā, izņemot jaungada sagaidīšanu. Šāda negaidītā uguņošana mērķa auditorijas, kas no tā cieši, ir mazi bērni, kas mostās, suņi, kas aizmūk, vecāki cilvēki, putni un visbeidzot ietek mūsu vidi. Un tie bija visi tie punkti, ar kuriem iedzīvotāji arī vērsās pie mums un rosināja izvērtēt šādu iespēju. Tagad pieņems lēmums mīkstināt noteikumus, ļaujot lietot ļoti zemes bīstamības un zemu trokšņu līmeņu uguņošanas ierīces. Šie līdšanējie noteikumi bija spēkā pirms administratīvu teritoriālās reformas līdšanējā Siguldas novadā. Pēc reformas noteikumi bija jāatjauno, aktualizējot jau atbilstoši visai teritorijai. Noteikumi gan vēl būs jāskaņot domē, taču ietvars vadītājs saka, ka tajos tiks precizēts, kāda uguņošana tiks ļauta. Tas, ko mēs vēlamies ierobežot ar jauno redakciju, tās ir tās uguņošanas ierīces, nevis mazie vulkāniņi vai brīnums vecītes, bet tās uguņošanas ierīces, kuras tiešām ar sprādzienu troksnī un ar ugunīm iet gaisā. Pašvaldībai aptaujājot Ukraiņas bēgļus izrādījās, ka viņus gadu mijā salūds nebiedē. Viņiem ir svarīgi zināt laicīgi, ka salūds būs. Siguldas iedzīvotāju viedokļi par salūtu izmantošanu ir dažādi. Es uzskatu, ka pirotehniku nevajadzētu aizliegt, tāpēc ka tas vienkārši ir skaisti. Tas, ka tur ir daži cilvēki, kas neuzmanīgi ar to rīkojās, nu, loģiski, ka tādiem cilvēkiem, protams, ka nevajadzētu būt pieejami pie pirotehnikas, bet lielākā daļa, kas ievēro noteikumus, pirotehnika, tas ir vienkārši skaisti. Iedomājies, pasies, mums Siguldā, kad būs Ziemassvēki, jaunais gads, visi skaisti skatās uz mūsu šādu skaisto pirotehnikas pasākumu, kas notiek debesīs. Man ir, piemēram, mazs bērns, kurš šīs skaņas ļoti biedē, bet nu, nemaz nerunāsim par dzīvniekiem, kur cik dzirdēts, kad suņi vienkārši aizbēg no mājām un vairs nav sadabonam. Tā kā, man liekas, tur ir viennozīmīgi, tur vispār nav par, neviens nevarētu teikt par. Tā kā esmu tikai pret. Manuprāt, pirotehniku vajadzētu aizliegt parastajiem cilvēkiem. Tas varētu būt bīstam, jo tu nezini, ko darīt, bet man patīk pirotehnika, piemēram, valsts svētkos un tādās lietās, tāpēc patiesībā sajūtas ir maisītas. 2022. Gadā jaungada sagaidīšanas salūtu atteicās rīkot vairums pašvaldību, respektējot Ukraiņas bēgļus. Taču jau pirms tam sākās diskusijas sabiedrībā norādot, ka salūts rada būtisku kaitējumu videi. Miks Kuncēvičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.